Čau! Tas, ko es gribu pastāstīt, sākās baigi vienkārši. Skaties, redzēju aparāts? Vectrex saucās. Baigi tāds, nu, galvenais verķis. Re, kur ir Vectrex pults? Četras pogas un šī tāds te analogs puļķis. Viņi nav tāda baigi vienkārša. Šeit nav pa labi, pa kreisi, uz augšu uz leju. Šeit ir 0 volti, šajā gadījumā plus 3,4, šeit minus 3,4. Tāpat tās šeit uz augšu plus 3,4 volti. Pa vidu 0 un uz leju atkal minus 3,4 volti. Īstumā 5 volti, bet tur ir kaut kāda baiga rezistora pa vidu, un tāpēc viņi tur samazinās. Un praktiski vajag 3,4. Pulce ir baiga smuka, bet viņas īpatnība ir tāda, ka viņi nevarās vaļā. Viņai skrūvis apakšā ir nevis zem šitām podziņām, bet zem šīm. Un vēl kas šis pulces problēma ir? Vectrex Controller. Tā, kaut kāds detaļs, kaut kāds uzlīmes. Pati pulce vislētākā 100 eiro, nu šī ir čupā. Rekur viņai nolaus tas puļķis. Nu strādājuši 150 eiro, sākot tā dārgas un priekš tā, kas viņas ir. Un pats galvenais iemesls, kāpēc es gribēju kaut ko darīt lietas labā, uztaisīt pulce alternatīvu, ir tāpēc, ka es esmu no jaunās paudzes. Man šis Commodore Atari tipa šitie te puļķi nestri, man gribas rīkšķi. Es gribu, nu, tā kā normāla pulte. Brons viena no ērtākajām pultīm, manuprāt, šobrīd vispār un pieejamākā ir PlayStation 4 pults. Un tātad, ko es darīju? Es iegāju iekšā L-formā un prasu džekiem. Tirli, pirli, kā tur kaut ko un kā dabūt negatīvu voltāžu, un cilvēki man atbild. Šodien man liekas, ka es esmu vienkārši bijis retardēts. Tas Vectrex jau dod ārā to negatīvo voltāžu. Viņam ir vienā puļķī, tur nāk ārā mīnus 5, tur pat ir zeme un tur pat nāk ārā plus 5. Jā, bet man vajag, man nosacījums ir ne tikai 0, mīnus 3,4 vai plus 3,4. Man vajag, lai viņš pamāzam solītim to dara. Nu, tā kā analogais puļķis. Tā kā to dara šis pamazam solītim. Kā es to varu panākt, es nezināju, tāpēc es prasīju formā. Un Džeki no sākums visādas idejas saka, bet nu, īstenībā es neko čaļiem nevaru pārmest, jo cik debils jautājums, tik nepiemērots atbildes. Rekur biedrs Kodols Čiltav ieteica, nejāties un vienkārši ņemt, nevajag man mākslīgi ģenerēt tos mīnus 5, vienkārši vajag digitālo potenciometru. Siegā internetos, eBayā un nopirku pirmo. Viņš ir teica, ka tas it kā derēs un to feature darīs. Viņš ir rekur šitāds čips. Un es pavisam ātri pastāstīšu, kas vispār ir potenciometrs. Skaties, redzi? Iemēš, tas ir kaut kāds jebkas maģe, poga, veļas mašīnas lietas, vai kas. Viņš grozās turp un apakaļ. Redzi, uz priekšu un apakaļ. Un kas tajā brīdī notiek, tajā potenciometrā staigā tādi ai, tur nu vienkārši tas ir, viņas sauc ne tikai par potenciometriem, bet par maiņu rezistoriem. Viņam iekšā ir pretestība, tu griez vairāk, viņam ir lielāka tā pretestība, tu griez mazāk, viņam paliek mazāk. Tāda plāksnīte tur attālinās, tur dzelzīši vairāk paliek pa vidu un mazāk. Nav svarīgi. Pagriez pa kreisi ir nulle, pagriez līdz galam pa labi ir 1023. Vismaz Arduino mazie procesori tā to interpretē. Nu, īsāk sakot, voltāža lielāk, mazāk. Tā arī strādā radio pogas un vispārējais, nu šitie sūdiņi. Nu lūk, bet man jau šitas nedara, nu kādu nesti viņu negrozīšu. Man te, man vajag kustināt un vispār man, es taču gribu ar šitādu pulti runāties. Un runāties pa gaisu, šī bezvada pults. Risinājums ir šāds te DS1267. Viņi ir miljoniem, viņi visi kaut kādi, tur nav vajadzīgs tieši tāds. Bet nu, es nopirku tādu un viskārt, viņš maita dārgs bija izrādās, kaut kad 12 eiro samaksāja par viņu. Man ir šis. Nu, protams, es nekādu netiku galā, man vajadzēja braukt pie čoma un prasīt, kā tās kājas strādā, tad mēs lēnām izpīpējām. Bet štuks ir kāds. Viņam iekšā, tas pat nav baigi sarežģīti saprast. Viņā iekšā ir divi potenciometri. Vot tādi, tā kā šitie grozāmie, tikai tur ir divi.
un viņš ir digitāls. Tas nozīmē, ka rekur ir viena kājiņa, 5. un 6. un 8. Es par to 5. un 6. vispār neskaidrošu, jo nu, nav jēgas vieglāk saprast. Rekur šitie 8. kājā, tu dod iekšā ciparus. Viņam vajag ciparus no 0 līdz 255. Piemēram, 255 ir 5 volti, a tev vajag dabūt 2,5. Tad tu šitajā kājā raksti 127, nu, 255 dalīts 2 ir 127. Un viņš dos ārā 2,5 voltus. Un zini, ka ar programmas palīdzību viņš jau šitas sūdiņš strādā nejēga ātri. Te ir tāds klok, nu, pulkstenis. Un tāds reset, kas nozīmē, cik bieži tu var tos 255, 255, 253, tu var uzrakstīt tādu cikliņu programmā, kas tās vērtības samazina, saaugstina, nu, palielina un tā viļņveidīga, un viņš tur visu laiku dos ārā, tad nu, tā voltāža lēkās turp un apakaļ. Baigi foršā fīča, un te var redzēt, ka, teiksim, ir H1, L1 un V1. V1, saucamais viperis, ir šitā sūda vidējā kāja. Iedomājies, šitam mēslam tu kreisajā pusē baro iekšā zemi, labajā pusē, šitajā pusē, baro iekšā spriegumu, un pa vidu nāk ārā tas rezultāts. Nu, iedomājies, rekur tas potenciometrs. Šeit es viņam dodu iekšā šitajā kājā 5 voltus, šitajā kājā šaiziet uz zemi, nu šitās kājas ir izeja. Es pagriežu šito līdz galam, nāk ārā 5 volti. Ja es pagriežu ārā pa kreisi līdz galam, nāk ārā necik volti, 0. Ja es varu šitā grozīt, un par šito kāju mainīsies. Tad šitā vidējā kāja ir tam čipam šis viperis, vidējais, vidējā kāja šī. Kreisā zeme, jeb minimālais spriegums, ir šis te, L1. Šis ir tas voltāža, kur tu laidi iekšā. Un šis ir tas rezultāts. Kāpēc ir tik daudz to kāju? Šitā ir štrunta zeme, vienkārši, nu, sazemējums. Šeit tu iekšā laidi iekšā, nu, manā gadījumā tos 5 voltus. Rekur var redzēt, ir H1, L1 un V1, augša, apakša un izeja. Vienkārši šitajā čipā ir iekšā divi tie potenciometri. Te ir arī L0, H0 un V0. Tas ir otrais potenciometrs. Zemais gals, augstais gals un tā izeja. Un kāpēc man vajag tieši, lai ir divi? Padomā pats, man taču ir šitā potenciometrs plus 5, nu, sauksim pa 5, tev, plus 5 un mīnus 5 un 0. Bet man ir vienlaicīgi arī šitā plus 5, mīnus 5 un 0. Un es taču varu izdarīt šādi. Viņiem abiem vienlaicīgi jādod tās vērtības. Nu, tāpēc man tieši vajadzēja, lai viņi ir divs. Savukārt, te cilvēki, kas taisa šitos, te viņi jau nav nekādas skābenes. Viņi saprot, ka manā gadījumā ir tāda štēle, ka man rekur nāk 5 iekšā, rekur ir zeme, bet man vajag ar mīnus 5. Tas pats vektraks dodīja vārā tos mīnus 5. Un mīnus 5 ir šis te VB, jeb substrate bias voltage. Šajā sūdā tu baro iekšā tos mīnus 5, un tāpat tās tos mīnus 5 baro arī tajā zemajā galā L1 un L0. Šis VB ir reference, cik būs mazākais pieejamais spriegums. Šis ir no cik braukāt potenciometram līdz cik, un šeit tas pats. Un te es baro iekšā, visu tos sūdus te ieliek zem un viska kārtībā. Šis te resets, kloks un DQ iet uz manu Arduino procesoru. Šis šajā gadījumā ir Arduino Uno, rekur es viņā esmu ielaidis 5 voltus zemi. Šeit ir tas resets, kloks un DQ, un šitie 4, man vienkārši tās ir šīs te podziņas. Nu, man nu, kaut kā viņš jākontrolē. Nu, lūk, baigi nekas tur tāds šamanisms nav. Programmatūru šim te konkrētajam pocim es atradu biblioteku pat jau gatavu priekš Arduino. Mana problēma bija tāda, ka tajā bibliotekā neviens nav pamanījies uzrakstīt,
kur kas jāsprauž, kā tas vispār strādā. Nu, tur divas dienas prasīja palauzīt galvu, aizbrauc pie čoma ar osciloskopu. Ar oscilografu pētījām un skatījāmies, nu, tur paspēlējāmies, bet vismaz es sapratu, kā tā figņa strādā un... Nu, un pastiet, kas man rezultātā sanāca. Man ir šis te Arduino, man ir kazillions vadiņi, tas viss ir pievienots Rekur Vectrexam. Un es neskaidrošu, bet es vispār taisu tāds risinājums, kur visādas vecas konsoles var spēlēt ar PlayStation 4 pulti. Un es tur esmu pūdu sāles apēcis, tāpēc es nemaz neskaidrošu, kā es to pasākumu taisu. Tie, kas saprot no šitām lietām, viņi jau nojauš, kā tas viss notiek. Bet labi, tagad bišķi parādīšu, kā tas strādā. Mans ultra mega dūkoņas aparāts. No sākuma es ielieku to pulti konektēšanās režīmā. Re, kur viņi mirgo, viņi meklē. Tad es slēdzu iekšā Vectrexu. Redzi, iedegās zaļā gaismiņa, jo viņš jau ir piekonektējies. Sasinhronizējies. Tā, skaņas nav. Nu, īsāk sakot tā, es tagad tur spēlēt pat ar fīčām. Es varu pārslēgt režīmus, vai man zaļais režīms ir šidās podziņas, un zilais režīms ir šis stepuļķis. Visdrīzāk pirmo reizi mūžā kāds spēlē Vectrex ar PlayStation 4 pulti. Nākamais, starp citu, būs jāuztais motam Vectrexam, lai viņš beidz tik drausmīgi rūkt, un tas ir neizturami. Vienmēr es pat varu nogriezt skaņu. Tā jau liekas, ok, es iepriekšējā video stāstīju par Vectrexu, ka viņam jābūt ordinālam, jābūt tai dūkoņai. Bet ja tu visu dienu un nakti kodē un taisi un plānoši, un tev šitajā dūkoņā jāklausās, tad vien brīdi sāk šķist pie vēlna originalitāte. Man liekas, tomēr vajadzēs kaut ko darīt. Paldies visiem, kas palīdzēja. Čau pagaidām!